Agrāk saimnieki esot brūvējuši alu, lai būtu padevušies mieži. Tad lūk, kādēļ mums ir tik senas alus brūvēšanas tradīcijas. Andris Kivičs sevi sauc par veiksminieku. Viņa darbs televīzijas raidījumā Rampas uguns un muzicēšana ir arī viņa hobija. Tomēr, ko man patīk ļoti darīt, divas lietas. Tas ir lasīt grāmatas, specifisku literatūru, psiholoģisku pārsrāku, kā paskatīties uz dzīvi savādāk. Kaut kas, kas bagāti, noteikti tas sports. Svara, bumbiņa, ielu, vingrošana, bišķi padauzīt boksu maisu, kas nav domāts tāpēc, lai jūs īsti cilvēks, bet tāpēc, ka tas ir ļoti, ļoti labs kardio treniņš arī. Viss, kur ir daudz emociju, tas viss manas hobijas. Cilvēkiem asā kaut kas palikt atmiņā, noteikti izdariet kaut ko, ko jūs neesat darījuši līdz šim, un kas jums izraisa pozitīvu satraukumu. Līgos svētkos un Jāņos grib visiem novēlēt izbaudīt svētkus. Es nebūšu tik nēs, kas netiekšu tur nedzeriet ālu vai uzmanīgi ar uguns, kur skaidrs, ka viss leks un dzers un viss notiksies tāpēc kāds izgads, bet izbaudīt svētkus un izdarīt tā, lai pēc svētkiem ir gandrījums sajūta, laba pēcgarša, varbūt sajūta, ka tiešām šie Jāņi bija vislabākie.